Ernestam vēl ilgs lidojums priekšā Latvijas tenisā. Viennozīmīgi būs pieredze, ir liela pieredze, ar ko padalīties ar Latvijas jaunajiem tenisistiem un, protams, vadīt Latvijas tenisa ikdienas saimniecību. Bet šis, manuprāt, ir īstais brīdis, kad studijā tiešām aicināt vienu no jaunajiem. Kārlis, sveiks, Kārlis Ozoliņš, šodien sports studijā. Sveiks. Kārli, Ernests, pirmā satikšanās, cik liela nozīme viņa tavai tapšanai par tenisistu? Ļoti liela nozīme. Es domāju, ka, kad Ernests tieši sāka spēlēt ATP tūrē, es tieši sāku spēlēt tenisu 6 gadu vecumā. Un tāpēc es, man sanāca tā, ka es viņam sekoju līdzi visu dzīvi. Un, jā, pirmā satikšanās, man liekas, bija arī viens no Dēvis kausiem Latvijā olimpiskajā centrā pret Poliju. Un es viņam biju prasījis autogrāfu kā vispārējie bērni. Un vakar jūs spēlējāt kopā? Jā, mēs spēlējām jau divreiz kopā. Nu jā. Īpaši brīdis pēc tādām dienām kā vakar. Nu, tev lieliski izdevās sākt aizvakar, jā. Bet netika lieliski beigt. Tu esi no tiem, kuriem tas smaids tā ilgi ir jāizvelk no sevis pēc zaudējumiem. Nu, viņš noteikti pazūdus kādu brīdi, bet es domāju, ka pārdzīvo, vakar... Pārdzīvo, jā, ilgi? Nu, tas atkarībā no spēles. Es domāju, ka vakardienas mačs nedaudz ilgāk man tā kā paliks prātā un smaidu būs grūtāk atgūt, bet parasti cenšos vairāk ilgi par to nedomāt, jā. Es centīšos kaut ko izvilināt no tevis, bet vakardienas un aizvakardienas Dēvis kausa spēles, tā ir tikai viena lieta. Protams, mums interesē viss tavs ceļš tenisā un cik tālu tu var tikt. Droši vien to mēs varam tikai zīlēt, bet par to visu mēs varam atļauties arī runāt šeit sports studijas lielajā intervijā. Kārlis Ozoliņš ir 20 gadus vecs un 1,95 cm garš tenisists. Viņš nāk no ģimenes, kas sākotnēji tenisa virtuvē bija cilvēki no malas. Plašākai publikai Kārlis sevi spoži pieteica junioru vecuma pēdējos gados. Pirms 3 gadiem Australian Open junioru turnīrā viņš tika līdz pusfinālam, dubult spēlēs, pat līdz finālam. Tobrīd Kārlim bija 17, un kā viņš pats nekautrējas atzīt, labākā serve pasaulē starp junioriem. Junioru rangā viņš bija 6. Pasaulē, tik augstu kā neviens no latviešiem. Pēc ienākšanas pieaugušo tenisā Kārlis lēma par labu studijām ASV Illinoisā. Viņam tur rit 2. Mācību gads un priekšā vēl 2. Pirms mēs vēl runājam par mācībām, tomēr par aizvadītās nedēļas nogales Dēvis kausa sacensību. Kārli, un kā tu to varētu noraksturot? Kādas bija šīs divas dienas? Tev droši vien vairāk arī ieskaitot treniņus. Nē, kopumā forša nedēļa. Vienmēr prieks atgriezties atpakaļ mājās. Un, man Dēvis kausa vienmēr ir paticis, īpaši spēlējot Latvijā. Šoreiz tā bija arēna Rīga, kuras nekad neesmu spēlējis pirms tam. Un tāpēc viss tas bija forši un mači arī pienesa daudz dažādas emocijas. Pirms beigās tas viss kā beidzās, tā beidzās, bet galvenais man bija prieks atkal būt mājās un atkal spēlēt kopā ar Džekiem un pavadīt šo nedēļu mājās. Vai tev kādreiz vispār dzīvē ir bijusi tik liela atbildība uz taviem pleciem? Bijusi kā aizvakar un vakar, jo tu sāki. Jā. Maču pirmo spēli bija ļoti pārliecinoši, un tad jau, kad ūdens smēlās mutē, tev nācās iet un censties uzvarēt, ko neizdevās izdarīt beigās 5. Izšķirošajā spēlē. Jā. Tāda atbildība. Nē, nu ļoti liela starpība arī bija man pašam ejot uz kortu uz pirmo spēli un tad uz 5. Spēli. Mm. Es jutos, uz pirmo spēli tomēr eju diezgan vienkārši un nav tik liels stress un es arī nospēlēju ļoti labi un pretinieks pat nebija dīzāk gatavs tai spēlē. Bet uz to pēdējo, kad es jau sapratu, ka viss virzās uz to, bija pat vairāk stress pirms tās spēles nekā, kad es uzgāju uz laukumu. Jā. Mm. Un pēc tam jau mača laikā tu par to īsti nedomā, un tad jau viss bija kārtībā. Vienkārši tur pāris lietas jau nesanāca mača. Mums laikam jāapgāž daži stereotipi, jo uz tevi no malas skatoties, tiešām liekas, ka tu esi tāds liels. Lielie, garie, mierīgie cilvēki, kuriem vispār viss ir dziļi vienalga dzīvē, tā gluži nav. Jā, jo, arī komentētāji saka, Kārli nekas nespēja izsist no sliedēm, viņš nenervozē vispār. Tas man ir grūti izsist no sliedēm līdz kaut kādam konkrētam brīdim. Tomēr, man liekas, tajā pēdējā mačā jau bija momenti, kad man bija diezgan daudz negatīvās emocijas. Es arī ņaudēju, skatījos uz komandas biedriem, tur es nevaru vairāk vai man grūti un tam līdzīgi. Bet ja viss iet vienos vārtos un ja es jūtos komfortabli, tad es arī tā arī izskatos. Jā.
komandas biedri, nu, man liekas, ir īstais brīdis tagad parunāt par to sajūtu, kas bija. Nu, man liekas, ka redzēt tik lēkājoši arī Ernestu, es tie nekad, soliņi un viss tas, kas tur notika. Jā, es biju nedaudz pārsteigts. Es viņu nekad tādu nebiju redzējis, un man tas, bet man arī tas pašam deva tās papildus emocijas, un to, es jūtu to atbalstu no komandas, ne tikai no viņa, bet no visiem. Un tāpēc tas bija tiešām ļoti forši, un nu, vienīgais, jā, žēl, ka viss tā beidzās, kā beidzās, tāpēc tas bija nedaudz sāpīgi, bet nē, vispār visa komanda atmosfēra bija super, un tas pēdējais mačs tiešām viņi man daudz palīdzēja. Mm-hmm. Dubulta spēle kopā ar Ernestu. Cik daudz tu tam piešķir nozīmi vispār, ka tā iespējams Ernestam bija pēdējā spēle faktiski Latvijas izlasē? Mēs jau viņu pajokojām ģērbtuvē, ka es viņam palīdzēju noorganizēt viņa pēdējo maču tā kā Federeru. Viņam arī bija pēdējais mačs zaudējums dubulta spēlē, un viņš arī pa to pasmējās. Un tas bija... Jā, es kaut kā par to biju aizdomājies, man liekas, pat dienu pirms tās spēles, ka, es atceros, Federeram arī pēdējais mačs bija Leverkausā dubultspēle. Un tad, jā, nu, diemžēl, beigās tas nenostrādāja un, jā. Jā, nu šeit mēs arī redzam tās pāris epizodes, kas tur īsti nenostrādāja līdz galam. Nē, nu, pirmkārt, visu cieņu Izraels komandai viņi spēlē tiešām ļoti labi, un tad arī pēc mača, mēs paskatījāmies, ka viņi kopā ir spēlējuši daudz un arī uzvarējuši turnīros, un tāpēc nu, viņi bija vairāk saspēlējušies, un viņi vienkārši aktīvāk un gudrāk spēlēja. Un Ernestam arī viņš nebija labā fiziskā formā, viņam mugura bija stīva un sāpēja, un tāpēc serve negāja. Un, nu, vienkārši viņi labāk spēlēja. Un... Nu, varbūt arī nedaudz strateģiski, varbūt nebija īstais pareizais lēmums jums tieši šo spēli spēlēt? Vai... Nu, tagad jau... Kā ar visi gudri, ja? Nu, tagad jau, zin kā, var jau jebko domāt, jā. Ja būtu tā, bet uz to brīdi mums likās visai komandai, ka tas ir pareizais lēmums. Nu, nebija. Tagad jau, jā, varbūt vajadzēja Miķeli, Robertu likt, mani nelikt vai Ernestu ar kādu citu likt, bet nu, tagad jau nezināsim. Labi, tenisā ir īpaša lieta, kā tikt vispār ar sevi galā, jo tu tajā brīdā esi diezgan vientuļš tev. Nu, labi, ir ar ko paskatīties, kā tu teici, komandas biedri, treneris, kuram kādreiz lūgt palīdzību vai kur sabārda, bet toreiz teicis, ka tev bārīšanās ar sevi ir augstā līmenī. Tiešām tas notiek tevī tur, kā tas? Nu, man, es domāju, ka es nezinu, kā tas ir citiem spēlētājiem, bet man galvā tiešām ir liela vārīšanās. Pat ja viss iet labi, man vienalga ir uztraukums, ka es... Pat ja viss iet super, es vienalga jūtu, ka es varu zaudēt varbūt beigās. Un tāpēc, jā, es to cenšos noslēpt, bet galvā man tiešām vienmēr notiek bardaks un tur grūti to visu salgat kopā brīžos. Tā, studentu. Tenis. Jā. Iedomā kaut kādu sapratni par to. Tu saki, ka tev pirmā pieredze tik liela atbildība, bet tur arī nav komandu princips un tāda līdzīga pieeja, kā līdzīga Devis kaut kas tā, vai ne? Jā. Un, nē, nu, pirmkārt, studentu universitāšu mači, tā ir līga, kas saucās NCAA. Tur ir trīs divīzijas, man liekas, Division 1, 2, 3. Es esmu pirmajā, protams, un tur ir daudz skolas pa visu Ameriku. Ir, man liekas, 12 konferences, bet ir tās Power 5, tās ir 5 labākās konferences, mēs esam vienā no tām. Un ir ļoti svarīgi uzvarēt savu konferenci, lai tiktu augstu reitingā. Un tad beigās viss nonāk līdz NCAA čempionātam, komandu, un tad arī ir individuālais un dubultspēļu. Tie ir tā kā maija vidū, jūnijas sākumā tie galvenie turnīri, līdz kam viss nonāk. Bet pa lielam, kā tur viss strādā, komandai jāuzvar 4 punkti, lai uzvarētu to dueli. Viss sākās ar 3 dubultspēlēm. Tā, un dubultspēle ilgs nevis veselu maču, bet vienu setu. Mm-hmm. Un tā komanda, kas uzvar 2 setus, dabū dubultspēļu punktu. Sanāk 1-0. Un tad aiziet 6-1 spēles. Un tad kurš pirmais savās 4 punktus? 4 uzvars. Principā jau interesanti, vairāk tas tā kā komandas gars, vai ne? Nav tik vientuļa tā sajūta, kā ir tenisā ierasts vai ne ceļojot. Jā, tas tur tiešām ir diezgan liela starpība un arī tā atmosfēra un kliekšana un tas haos, kas notiek maču laikā, ir tiešām ar to vajag prasti tikt galā, bet es domāju, man tas pagaidām labi sanāk un man arī tas patīk.
Un, jā, nu, seši mači vienlaicīgi spēlējot, tas ir daudz. Un, zin kā, varbūt momenti pirms sērijas pametot bumbu, vienkārši kāds iekliedzās no blakus kortiem. Un, nu, pie tā vajag pierast. Un tas kādam nāk grūtāk, kādam vieglāk, bet jā, tas ļoti forši un tas komandas gars man patīk. Un tāpēc, jā, es gribu turpināt spēlēt. Tev ir nojausma, kurā vietā tu esi ATP rangā, reitingā šobrīd? Nē, nu, zin kā, es jau... Tas ir testi jautājums, vai tev tas ir vispār svarīgi? Tas, nu, nu, tas nav svarīgi, bet es, protams, zinu, jo iesildoties Deviskavas mačiem, es to trīs reizes dzirdēju. Bet, 1212. Jā, šobrīd, laikam, jā. Nu, tas, jā, nav labi. Bet... Ne, par to mēs nevērtējam. Jā. To mēs tieši gribu pievērsties, jo spēlējot studentu turnīros jā. Amerikā, tev nav iespēja savu reitingu uzlabot, un pretinieki, ar kuriem tu ļoti līdzīgi spēlē, pirmajā, pēdējā spēlē, tie ir trešā simta spēlētāji, jā. Trešā, ceturtā simta, tā kā tas varētu būt. Tas. Vai NCAA tu redzi kā ceļu uz pro tenisu, ka tur tu kļūsti labāks, lai pēc vēl diviem gadiem absolvētu augstskolu? Viennozīmīgi. Būtu profesionāls tenisists. Viennozīmīgi, jā. Es domāju, ka NCAA maču līmenis ir daudz augstāks nekā future līmenis. Tur arī... Tas ir trešais tā kā būtu, jā? Pēc pro tūrē ranga turnīriem, jā? Nu, man tā personīgi liekas. Es domāju, ka tas tā ir. Un es arī pa janvāri, man liekas, man bija trīs mači pret džekiem, kas arī ir ap 300 vietu. Es arī vienu biju uzvarējis, un tad es vienam zaudēju. Un es domāju, jā, tas ir ļoti labs ceļš. Tie tev dod 4 gadi, kur tev ir ļoti laba treniņa sistēma, ļoti labi mači pret augstu līmeņu spēlētājiem. Un tev vienkārši laiks attīstīties, ja tu neesi gatavs tajos 18-19 gados uzreiz iet lielajā tenisā. Un es domāju, nu, kādam tas ir labi, kāds var uzreiz sākt spēlēt profesionāli, bet nu, es izvēlējos to ceļu un man tas, man liekas, ir piemērotāk. Puišs no Salaspils šobrīd studē Ilinoisā. Ko pārējo mazo tenisistu vecākiem, arī pašiem tīneidžeriem, kas jau sāk paši domāt par savu nākotni, no tā mācīties? Es domāju, ka galvenais ir katram tas ceļš tenisai savādāks. Un nevajag skatīties uz to, ka, ja ir spēlētāji tava vecuma, ja viņiem iet labāk nekā tev, tas nenozīmē, ka tev vajag norakstīt sevi. Es domāju, ka es izvēlējos Amerikas ceļu, es domāju, ka tas ļoti daudziem arī var būt pareizs lēmums. Tāpēc nevajag skatīties, ka kādam citam iet labāk un ka tagad to, ko tu dari, tas ir pilnīgi nepareizi. Es domāju, tas ir galvenais. Jā. Tu esi teicis, ka atceries tās bērnības vakarus, kad ar tēti sēdējāt virtuvē un tās sarunas tēta sapņus par to, kā varētu attīstīties tavu karjera. Kurā brīdī tie kļuva par taviem sapņiem? Vai tie jau tad bija jūs kopīgie sapņi? Zin kā ir ar tiem vecāku sapņiem? Jā. Varbūt dažādi. Nē, es domāju, es to apzinājos, protams, nedaudz vēlāk, ne uzreiz. Es to, es domāju, vairāk apzinājos, kad man bija 16-17 gadi. Es reāli, nu, spēlējot junioru turnīros un kāpjot tur reitingā, es sapratu, ka man ir tiešām iespēja un tās dotības spēlēt lielajā tenisā. Un vienkārši tas tagad ir atkarīgs no tā, vai es to realizēšu vai nē. Bet man tas pienāca vēlāk, jā. Tu jūties pareizajā vietā šobrīd? Jā, jā, šobrīd es tiešām jūtos ļoti labā pareizā vietā. Paldies, Kārli, ka atnāca, lai izdodas attīstīties tur Amerikā. Un tad jau gaidam arī lielajā tūrē tevi. Obligāti, tas laiks pienāks. Paldies.